Labdien, gatavs iedzīvotāji, nedēļa ir pagājusi, kaut kas ir izmainījies man lietu, tāpēc, ka intensīvi domājam par to, lai bērģu un ulpesiem mūzikas un mākslas skolā celtu jaunu ēku vai no bērndārzam vai no pirmspai skolai. Pagaidām vēl notiek diskusija, varbūt apvienojot tādas vienā ēkā šobrīd. Šī diskusija notiek, bet jūs paši saprotiet, ka, teiksim, man ir zināms, ka, teiksim, šo ēku izprojektēt un uzcelt no nākamajos divos gados nepaspēs. Mans tās viedoklis ir, nu, ir citi deputāti, kuriem ir citādāks viedoklis, bet mans viedoklis ir tāds pagaidām. Un tāpēc iespējams, ka mēs kādu daļu bērnus, lai nākamā gadā varētu Pēdējā skolā uzņemt atkal jaunas klases, ja pārceļam uz mums ir iegādāta ēka Lanciņos, ko mēs sāksim remontēt šodien. Nu, pašlaik tā situācija ir, teiksim, apsriešanas stadijā, jo notiekās intensīva diskusijas ar deputātiem. Nu, tad jau redzēs, var jau būt, ka, teiksim, viena daļa bērnu, teiksim, nākamgad ar 1. septembri sāks iet bērnu dārzā Lanciņos, ja būs panākt vienošanās lielāko daļu deputātu. Ar šo projektu upesciem skolas diskusijas ir ļoti daudz un dažādas. Jā. Nu redzēs, izskatās, ka tuvākajās nedēļās vai pat šonedēļ jau mēs pasludināsim konkursu par projektēšanu. Jā. Bet vēlreiz saku, nav īsti skaidrs, vai tas būs bērnudārs, vai tā būs skola. Vai tad būtu bērnās un skola kopā, nu, bet jaunas ēkas projektēšana, tad mūzikas mākslas skolas vajadzībām tiks pasludināts. Pagaidām viss ir bijusi tēva diena, apsveic visus tēvus, ja, nu, un lai tu viņiem priecīgs prāts un daudz bērnu. Paldies uz uzmēršanos! Song.
'twa'n't very long about an old man who never done wrong. How he died, nobody can say. Mēs šeit esam kā viesi, plaši atrodamies un spēlējam Karkalnes. Karkalnes šeit mēs ir kā esam daži bērni, tie redzam dažas mammas. Un arī pārējie interesē, te ir iespēja gan tētiem, gan mamām, gan bērniem izmēģināt savus iemaņus un prasmes tenisā. Sajust bumbiņu, sajust traketi, sajust paši sevi. Te ir arī, es viņam dod dažādas uzdevumus, un es tā jūtu, viņam ir liela interese. Kādi ir tie uzdevumi? Te ir sākumā, mēs driblējam bumbiņu uz augšu, uz leju, un tad mēs sajūtam laukumu no līnijas uz pie tīkla pārējiem, un tad mēs sākam turēt bumbiņu. Tad viņi savā starpā spēlē, un tad ir uzdevums, piemēram, līdz 10 uzsist, un tad kurš pāris uzsit pirmais. Un tad viņi mainās katrs savā starpā. People come around one by the morning, round the mantle's gloves and shoes were torn. They're on the sidewalk getting late, stopped and stared and they went their way down. Šodien mēs organizējam atkārtējo tēvu dienu. Man liekas, tā ir otrā reize jau mūsu novadā. Pirmā reize es biju uzveicināts skolā, toreiz bija daudz mazāka cilvēka skaits, un es biju viesi no Lietuvas toreiz, un tad mēs tīri pastāstījām par mocīšiem, kur bija atbraukuši moto aktīvisti. Es, tur Mārtiņš Lidenfelds un pats Edmunds, un tur mēs stāstījām, kas tas motosports ir, es tur demonstrēju, kāds izskatās ekipējums, kas ir svarīgi motocikli, un arī parādīja dažu vingrinājumus, kā motosportisti gatavojās, un tu bērni tur mēģināja to izpildīt. Šogad ir daudz plašāks pasākums, ir dažādi sporta veidi. Pat es par izbrīdu pat man, nu, es pat nezināju, ka mums cilvēki notarbojas ar tādu tik daudz dažādām lietām. Un īstenībā, ka katra stenda vai katra sporta veida var aizkavēties un pabrīdīties, kā tu cilvēki māci rīkoties un darīt. Es esmu upes ciema petanku spēlētāji, Latvijas izlases spēlētāji. Pārstāvu Garkalnes novadu jau 4. Gadu. Jā, un ko jūs šeit darat? Spēlējam petanku. Tagad es piedalos tēvu dienā, lai prezentētu šo te spēli, lai mums nāk vairāk spēlēt bērni, tēvi, mammas, jo klubā mēs esam 22, bet mēs labprāt pieņemtu jaunus talantīgus spēlētājus. I sang my song. It wasn't very long about an old man who never done wrong. How he died, nobody can say. They found him dead in the street one day.